Tā vienmēr man palika atmiņā no tā viss, ko viņš darīja, ka viņš bija vienmēr laikā, vienmēr precīzi, vienmēr viss bija padarījis, viss bija sakārtojis, viņam vienmēr bija līdz blociņš, un tur bija viss rūpīgi pierakstīts. Viņam vārds ir no svara, teiksim tā, kad mēs jautājumu kādreiz risinam, un ja Miķēlis pasaka, tad tu ir grauds tāds spēcīgs apakšā zelta. Ja kaut kas, nu piemēram kādam, vai ir kāds kaut ko nepareizi darījis, tad viņš nebūs pirmais, kas nosoda. Bet tā teikt ir, brāļi, pagaidiet. Viņš vienmēr ir ļoti zolīts, vienmēr ļoti pozitīvi pret citiem cilvēkiem un pret darbu. Un arī zinot, ka varbūt dzīve nemaz tik vienkārši un viegli nebija, to nekad nevarēja no viņa manīt. Un viņš nekad nekritizēja, nekad cilvēks kaut kādā veidā nepazemoja, bet vienmēr iedrošināja, stiprināja, vienmēr meklēja kādu risinājumu. Te man daudz tāds atzīmes. Te man ir atzīmes, piemēram, kāds mācītājs ir kalpojis, cik ir draudz locekļus pirmo datumu, cik ir kristīti, cik ir uzņemti izslēgti, cik ir pieceļoši, kas ir izslēgti, kas ir aizceļoši, kas ir miruši. Un tās man iet, un tās man iet līdz šai dienai. Ja kādam šķiet, ka Liepājas Ciānas Baptistu draudzē var ienākt nepamanīts, tad tā nav. Vairāku desmitu gadu garumā Miķēls Titovs ir fiksējis ne tikai visas svarīgās draudzes norises, bet veicis pierakstus par katru draudzes locekli un viņu dzīvi. Viņu dēvē par ideālu sava amata pienākumu veicēju, ar milzīgu atbildību sajūtu pret sevi uzticēto, uzticīgs un lojāls saviem garīgā darba vadītājiem – Miķēls Titovs. Šobrīd Latvijas Baptistu draudžu savienības padomes goda loceklis – diakons un vecais Liepājas Ciānas draudzē, kas 18 gadus tur kalpojas kā draudzes padomes priekšsēdētājs. Viņa laikā man bija viss vieglāk strādāt. Nekad mums neviena kāda konflikta. Viņš vienmēr bija līdzās ar savu padomu. Arī ja kādos gadījumos bija kāda sarežģīta jautājuma, tad viņš man centās tur nejaukties manās, nu, lai es varētu darīt tīri to daru, kas man bija uzticēts no Dievam. Kad paši nokļuvām Ciānas, Liepājas Ciānas draudzē, nu, tad sapratām jau ātri, ka Miķēls ir vislabākais darba biedrs mācītājam. Jo ar tādu atdevi, ar tādu sirsnību, ar tādu visur klāt būšanu. Vienmēr klāt un visur klāt. Ciānas draudze bija mana pirmā pastāvīgā draudze, un no šī viedokļa es ar lepnumu esmu teicis arī citiem, ka Miķēls Titovs ir labākais draudzes priekšnieks, kur es esmu pazinis, ar kuru iesākt pastāvīgu kalpošanu, jo viņš izskaidroja daudz detaļas, kuras saistījās ar kalpošanu draudzē, kā nu, iesācējiem. Ja man nebūtu tādu cilvēku kā Miķēls Titovs, tad es vispār te būtu jau sen, es nezinu, nesaprašanā izgāzies ar tam līdzīgi. Es no pilnīgi citas kultūras ienācis. Un Miķēls ir viens no tiem cilvēkiem, kas man palīdzēja vispār šeit iedzīvoties. Miķēļa Titova dzīves princips ir mazāk solīt, vairāk darīt. Neskatīties uz to, ko kāds nav izdarījis, bet gan kopīgi meklēt iespējas, kā lietas atrisināt vai uzlabot. 90. Gadā Miķēls Titovs tika aicināts vadīt Baptistu Savienības revīzijas komisiju. Šis bija varu mājiņas laiks, kad tika atgūti īpašumi un bija jāiegūda milzīgs darbs, lai juridiski precīzi visu sakārtotu. Nebūdam šīs nozares speciālists, bet apzinādamies šī kopīgā darba nepieciešamību. Viņš pēc labākās sirdsapziņas iedziļinājās jaunajā likumdošanā un organizējot seminārus skaidroja to citiem draudžu vadītājiem. Nu, parasti jau pietiek problēmas gan savā draudzē, gan savā dzīvē katram pašam. Un mums red, kad ir gribēšana vai laika iziet no tās savas smilškastītes un lauciņu un darīt plašāk, bet ar tādu pašu atbildību, kā savā Ciānas draudzē viņš iesaistīja ar citu draudzes kopdarbā un vienmēr viņu
interesēja, lai ir tāda vienotība, lai ir arī starp draudzēm un mācītājiem un vadītājiem saticība, lai mēs iestājamies par lielām lietām, uzdevumiem un kaut kādiem sīkumiem vai subjektīvām personīgām ambīcijām ejam pāri. Tad, kad es tiku ievēlēts Savienības padomē, viņš kā Savienības padomes godlocis vairs nebrauc tam padomes sēdēm, tad, kad es atbraucu mājās, viņam interesēja, kā tur ir bijis, kas ir noticis. Un tad, kad gājām tam jautājumiem cauri, mums bija tā kā pierakstījis, tad viņš zināja tās lietas, vai viņš interesējās, viņš pazina cilvēku, zināja vēl plašāk tās problēmas. Nu, vienkārši ļoti plaši skatījumi cilvēks. Savus pirmos dzīves gadus pavadījis Patversmē, pēc tam adoptēts, vēlāk audžu vecāki tikuši izsūtīti un atkal ir bijis jāpaliek vienam. Kaut arī Miķelim dzīves laikā ir nācies piedzīvot grūtības un pārbaudījumus, viņš nav zaudējis humoru izjūtu, vienmēr saglabājis pozitīvu skatu uz dzīvi un bijis Dievam pateicīgs par visu, ko Dievs ļāvis viņam piedzīvot. Es sevi kaut kur uzskatu par, veiksmanieku. Ka man Dievs ir tiešām tā vadījis visā manā dzīvē. Un arī pateicīgs, arī kad ir bijuši mirkļi, kas ir bijuši smagi, bet es viņus esmu kaut kā uztvēris atkal paši par sevi saprotams. Es domāju, ka Dievs uzliek arī pārbaudījumu, lai tu izprastu to labu vērtību. Ja tev tikai labi vien, tu nemaz nezinu, kā ir slikti. Dievam ir savas nodomas. Tad es saku, ka tā doma kādreiz, laikam, jo Dievs man ir piešķīris vēl šos gadus, laikam viņš redz, ka es neesmu piepildījis savu uzdevumu, ka man kaut kas vēl jāveic. Ka man vēl kaut kas ir, lai tikai Dievs man pasargā, lai es nedomājos, ka es kaut kas esmu īpašs un ka es kaut ko vairāk zinu vai es kaut ko vairāk varu.